Jā, viņš tagad filmē. Nu otra, kas ir iesāks. Es izdomāju kanālu nosaukumu. Nu. Par to. Par to. Par to. Par to. Par to. Ziniet, tad kāds prasīs Optom. par ko? Par to. Par to. Par neko. Zatom, obetam. Regar, es jau teicu, kad es atradu tev mašīnu. Tu ļoti gribēji sarkanu mašīnu. Sarkanu Audi. Love of my life. Love of your life. Love of my life. Sarkans Audi. Rekur. Redzami pavēlni. Normāli, rekur. Sarkans Audi un vēl āķura. Viss kārtībā. O, Kā tev nāvģi nav nopērts Pareizi. āvģi? Pareizi, es jau kārtīgi neesmu redzējis. Nu jā. Kārtīgs. Aizmugurē nav disku vairāk. Nu ir. Salauzts uz pusē. Всё нормально. Kad būs? Nu, čo būs? Nu mājas pēc atpakaļ Kopenhāgenā paņemt diskus. Brauks atpakaļ. Viņš ir 27. lido. Kā tad viņš Kopenhāgenā paņem diskus? Mums lidot aizvadīšos. Nu, āvģi. Всё slikti. Uz ceļa turās. Jomu. Es īstenībā izdomāju, ko tu varētu darīt ar garāžu. Slikti viesi. Nu. Kirač, zini, kā students te nopērk savu šitos te Peugeot, Jo. jo Hyundai jau pa dārgu. Jā. Un tad ir tā, ka, pimp hook garāžu. Viņi atbrauc, viņi noliek 100 eiro, viņi pasaka uztūnē. Viņš atbrauc atpakaļ, un tu viņam esi uzlicis uzlīņš un sporta botas nopircis. Reāli, priekals tajā, ka tu nekad nezini, Kas tā notiks? jā, ko tu izdarīsi. Reāli, viņš atnāk ar to, kas viņam ir, kaut vai 5 eiro. Viņš atnāk atpakaļ, un tu pasaki, es paskatījos sportiski. Я спортивно посмотрел. Короче, всё плохо. Всё плохо. Nē, nu, ko lai saka, nu? Kad viņam ir mainīts zobsiks? Tas nekad mūžā. Ai, cimdījā vēl. Nu, а чё, в гараже всё так как прилично. Eju, tu ruļus atkal esi aizņēmies. Es no skolas aizņēmos ruļus. Droši vien, ka Xiaomi vispār neko šeit neredz pašreiz. Nu, viņam tur bijuši white balance resetosies un viss notiksies. Bet tu baigi ātri atnāc. Viņš atnāca jau Au. vakar Ļoļ. No kurienes pasūtīja? no Amazon. Nu. Reāls tu varētu savas sarkanās botas iedot vai jaku. Tur ir ideāli. Ui. Man? Priekš mašīna. Ui. Tas normāli, vēl var 50 000 braukt. Nu kā tautā saka, viss ir slikti. Pagaidi, kad ierūcina un sāk braukt. Tad bremžkluči un visi, domāju, diši un bremžkluči arī Varbūt čau. man tomēr nevajag šito Audi. Ko tad tev brālis brauks? Pagaidi, tev tik tu brālis būs, lai viņš arī tiek galā. Nopērts viņam mašīnu, kurai tu palidos motors. Ai! Kāda starpība? Tu redzēji sarkana mašīna? Nu, bet tā jau viņa problēma, nevis tavējā tad ir. Nu jā. Nedaudz tas īsti, bet nevis tik vēt, vienkārši te viss ir ēdā. Viss ir ēdā. Visam vajag, lai labāk slīd. Zobsiks ne arī, jā. Tieši tā. Lai viņi sāk slīdēt, tas ir tieši tas, kas vajag. Visam vajag, lai labi slīd. Tie arī nevar tā sausajā uzreiz dot Viņš virsū. nevar saprast, ka viņi ir mainīgi. Ne? Noteikti, ka nav. Noteikti, ka cik viņam ilgi tā mašīna ir? Viņš teica, Man liekas, mazāk par gadu. Nevajag gadu. nu pieti, tik maz viņš teica. Un vairāk par 2 točņiņā. Ā. Es domāju, ka gads varētu būt ar kaut ko. Es nemāku to vāku atpakaļ uz. Un tas jau ir raksturīgi hugarāžu. Pasties YouTube'ā. Pareizi. Es esmu YouTube mekanik. Kom. Das YouTube Mechanik. Das auto. YouTube mekanik. Das YouTube Mechanik. Jā. Profesionāli. Nu, eļļa tur nav mainīta ļoti ilgi.
Bet ja eļļa ir iekšā, kāpēc jāmaina? Nē, nu, pareizi, jo tā loģiski. Domāju, ka tas 2 gadus arī nav mainīts. Nu, bet kāpēc jāmaina, ja viņi ir iekšā? Un viņi ir krietni pa daudz iekšā. Pēc viņi melni ir. Tieši redzi, cik viņi daudz ir iekšā? Tā līnija ir te. Tāpēc arī viņi visur spiež ārā. Nu, nolaidīs eļļu, būs normāli. Pirmais, ko tas izdarīja mašīnā, nolaida eļļu. Tu nolaid brauc bez. Laid sausē. Kaut gan ne, es pirms tam teicu, ka vajag eļļot visu, ka nevar sausē jādot virsur. Nu jā. Tu gribēji teikt Tu šeit pār bremžu kūčot. Es zinu. Pēc skaņas varēja dzirdēt. The car is in very good drivable state. Yes. Labi, priekšā bremžu nav. Apskatīsimies aizmugurē. Bet ko tu gribi par to naudu, Kārli? Tu Lamborghini gribi? Es zinu, ka tu gribētu Nē, Lamborghini. vienkārši es saprotu, ka es par to naudu varu vienkārši visu, pēc ieguldīšu varbūt jau sataisīt mašīnu. Nē, nu aizmugurē bremžus jau. Āķura. Ir labs, ja? Nē, nu kā, nu viss ir normāli. Viss ir priekš skats. Jā. Tu aizved uz skatu un Džeks tevīm paskatās seriously. Šis skatis redīja auto. Bet šitas pat nav... Nē, tur nevar cauri vēl izbāzt. Jā, var. Tu nokrāso, možda Džeks neredzēs. Man liekas, ka roķena nav. Varbūt, ka ir. Izpūties tā vibrē? Jā, tā vismaz pēc skaņas izklausās. Tad netaisu, es mērīt kompresijas, domāju, no jēga. Nu vārsti jau vispār nepieklap. Nu vispār nepieklap. Vispār ne. Vispār nē, nu. Ko jūs? Bet te var ielikt V6? Apstāties, te raka nākamais bilds. V6? Jā. Vai arī pārkās uz V12 no Amerikas pasaules motoru. Un stūķi iekšā V12. Audi! Ne, nu Audi, jā. To sporta bots uzdāja, saka. Nu, toties ir amortizātori, pašam nav kapaciātori. Jā. Labāk nekā Gojārā piektajā. Jā, pareizi. Gojārā pašam jāliek. Jāiztais ciet, tad jau neko nedzird. Ar to ausis jāiztais ciet, vispār neko nedzird. Vispār luxury car. Apsties sportisks. Sportisks, Kārli. Izpūties normāli, kaut kas karās nav. Reiz kā. Nu viņam ir tikai 407 štuks nobraukt. Tikai. Uz 1.6 motorī. Bet tu jau vari atgriezt. Pareizi, man ir instrumenti. Brauca Vācijā Omi pēc piena. Jā. Toči. Nu, Tikko no Vācijas. Un ja tu pats atgriez, tu pats labāk jutīsies. Ar pierā ārēkur izpūties. Atgriez uz 180 000 un nulīts aiz, tieši, viss tieši precīzi 180 000. Izpūties ir mēģināt 150 reizes un vispār nelaiž garām. Jo kā mēs dzirdam, skaņa nāk nevis no šeien. Skaņa nāk no šeien. Nu pasakains auto. Ko tev brālim vairāk vajag? Viņš tāpatās ar āķuru nebrauc. Tā sajūta, ka tu brauc un tu nezini, vai tu aizbrauks vai tu neaizbrauks.
Tas ir labākais. Tas ir reāli labākais. Īpaši, ja tu gribi strādāt, tas atbrauc uz jaunu valstu. Jā, Students, jā. kā gribi strādāt, domā, es aizbraukšu uz darbu. Bet vai ne? neaizbraukšu. Bet, ja viņš brauc ar citiem taģikiem, viņš visiem prasa naudu, viņš ātri atpelnīs viņu. Bet tad ir iespēja, ka viņi visi neaizbrauks. Tā jau būs viņa problēma. Taisnība. Viņam jau jāatgriež tikai naudu par braucienu. Ne jau jā. visi iepriekšējā. Taisnība. Normāli, katreiz par 40 kroņiem, 20 fujakus savāds. Tev pat strādāt nevajag vairāk. Vai arī mēs varētu Audi motos kartingā ielikt? Negribu botiņu? Nē. Pats tu kā gotiņ. Jā. Ja tu dzinējis vismaz rūts. Tik daudz var pateikt. No ceļa viņš 80 normāli turējās, ja neskaita bremzes. Viņš brauca. Izēdīs pēdējo sulu ārā no viņa. Tas ir sajūta, iegūt sajūta. Tas nozīmē, ka nē, kāda. Tā jau sajūta. Un kāpeiks jau arī, vai ne? Jā, tas nav sajūta vispār. Dānija? Nē, Čau, tas kā Čaus teica, car is in very good drivable state. Drivable, like it moves on its own power, but that's pretty much it, you know? Bet tu slāpst, tu nost, nav 1.6 pareizi. Nē, bet sajūgs labs ir. Normāli. Jesus Christ. Tā tas sanāk, Jesus Christ. Bremzes. Jā. Viņš tāds darbu brauc? Jā, es pat nebiju redzējis. Zini, pats labākais? Ka nav atpakaļ kāds spogulis. Pirmajā brīdī tāds, what the fuck, grib skatīties, nav spoguļi. Kur viņš palika? Nezinu. Bļāģi. Mājās viņš vajag tas spogulis. Jā. Jo, bet viņš džabas tubiņas, zini, no serijas ir gandrīz vai šķiet audāra vērtībā. Toči. Tā varētu patiesībā arī būt. Puse te pašreiz tur stāv pusi no audāra vērtības. Kam priekšējās vai aizmugurējās? Priekšējās. Tā puse. Labi, pa lielam visas puses, bet... Pedāls krītā. Such acceleration, wow! Tu jau vari domāt, 12? Ej, tu nost. Jā, sajūgs ir labs. Un viņš tādi braukā. Jā. Galvenais nenogalina mūsu. Sketchy as fuck. Viņam vēl tā peld. Normāli šitais te kuģis, tā kā luxury 7. pieņemsim sēriju vai tur kaut kāda. Es klases mērķis. Un šitai mašīnai, tā kā viņš teica, kapsēta auto, ja? Pēc tam palīdz noticināt. Nu, tur pļāvis. Sajūgs ir, čau. Sajūgs ir. Tur ir gan sajūgs, gan tā Kur ir spogulis? Es arī visu laikā braucu, gribu paskatīties, vai apkārt pēc spogulī nav. Stikls arī vispār nav jāmaina. Neko Kā tev stiklu mainīgi? Paskaties. Nu, bet cauri tak tu redzi. Tagad nē. Saules brilles vajag, ja tev saulens, tad tu redzi cauri. Gan es uzprasu, gan es arī sprāču, ka tev saulens ir, nav, nu nopērts. Nopērts. Pa 5 eiro. Saulens, tavs saulens ir tavām saulerēm ir 2 goši. Audi nopirkt. Šāds pa manā saulē 2 Audās. Ja domāju, es varētu 2 mašīnas nopirkt pie savu naudu. Vismaz amortizātori nesit cauri, vismaz kā es jūtos. Tas ir
Bet apsties Audārā pašreiz vēl 2 Audāri sēž. Jā. Toči. Vismaz 2 Audāri. Jā. Tam motoram vispār, viņš tā kā vienkārši nekāds ir, viņam nav nekāda powerbanda. Ķipa viņam nav jaudas ne apakšā, ne augšā, viņš tikai skan skaļāk augšļojos apgriezienās. Sportisks. Zini, ka vienkārši es pie Vīteka esmu pieradis, zini kā, Vīteki ir, jo. Nekā nav. Viņš reāli pa tukšo griežās. Bet tu ties pasties, viņš skan sportiski. Tas gan, jā, ja viņam izpūtais laiž garām. Jā. Viņš reāli tā kā ir, mēs Latvijā tie ierastie šķūniņi, kas ir. Latvijā jau ar 1.6 nebrauc. Tas jau ir Dānijas lielais motors. Paņem vecu BMW, mazliet uztūnē, nolauz izpūtēju un aiziet. O, rekur man tas Dāņu čals. Visu laiku GT3 Porsche stāv pie mājas. Nofilme. Kāpēc? Dānija. Kāpēc viņš stāv uz... Vācu plate, tāpēc tas viņa reiz kā track day cars. Un iestāpts auto. Tā GT3 vienkārši. Ar Q7 arī. Jā, bet GT3 ar S Porsche viņš vienkārši mētājās pie mājas. Priekš Dānijas tas ir jau žirne. Nē, bet viņš ir uz vācu plētiem, bet tas tāpatās ir žirne. Viņš tāpat Viņam blakus ir, bet viņam Q7 jau ir jau uz Dāņu plētiem, tas ir jau žirne. Nu jā. Tas tā kā, tas Q7 tik daudz, tas Porsche maksā. Es Varbūt pat vairāk. Es teiktu vairāk. Zinot Dāniju, es teiktu vairāk. Ko neredz? Ja, verdikts ir skaidrs. Nē. Mēs varētu runāt ar viņu, ka mēs viņu iedzenam pļavā. Pavelti. Vai viņš mums jārunā, ka viņš mums samaksā, tad mēs viņu savācam. Jā. Un tāpatās pazaudēt ļoti daudz naudu. Kā ieliet degvielu? Nē, ja mēs viņu iedzenam pļavā. Toši, tu vari sarunāt, ka mēs viņu iedzenam pļavā un visi ārdīsimies ar viņu, nofilmēsim video. Tā mēs varam sarunāt. Tātad YouTube views, zin kā, kaut 100 skatījumu būs jau. Kā man besī, apliet gāzi un visu mašīnu. Nedabūsim? Tas kā visu mašīnu nokratās. Svētā Marija. Nē, man brālis nogalināt, ja šitā viņam nopirkt. Viņš tā jau neuzskata, ka viņš ir mans brālis, viņš vispār jau man pazaudēts. Es nesaku, bet tu tiks vaļā no viņa. Vienīgi, lai pāris mēneši viņš pastrādā, bet tu var naudu dabūt. Bet viņš tev neko neatstās. Kondiškas arī nav. Bet logi strādā. Pas? Elektriskie. Jā, problēma solved. Bet logi strādā. Kondiškas nav, bet logi strādā. Bet tās uzlīmes. Bet dēļ uzlīmēm tev jāņem ir. Pareizi. Weight reductions tikai viena tumba aizmugurē. Toči. Lol. Un otra nemaz nav ieskrūvēta, tāpēc, ka skrūvs ir pārāk smagas. Uj, man ir jānomazgā rati atkal, pasties. Ko tur viņiem dara? Bremžu putekļi uz riepām izskatās krimināli. Galvenais, es nomazgāju vakar tos rītiņus. Aizved šeit uz darbu. Bišķiņ tā. Nu, viņš jau tā, man jau bija tāds spirited drive. Saucās spirited driving, tas, ko es daru. Man akurai arī visu diski jāmaina. Tādi visi tādi kvadrātaini. Reklamēsim kanālā pīpēšanu. Cigaretes. Jā, Cigaretes. Cigaretes. Mēs esam oficiālie šitie te... Kā sauc? Oficiāli kāds? Mēs esam oficiālie vape izplatītāji Dānijā. Kādi oficiālie vape izplatītāji? Tu esi vienkārši zils. Huku Vape Nation. Ar veipu šito, tad vienkārši zils. Kurš veipo? Tev nav meitenes teikuši, ka tu veipies zils. Tu izties zils. Ko darīt? Tu tagad atcēlu man uzmanību. Varētu uzgooglēt, zin kā, if you vape, are you a gay? Am I gay if I'm vaping? Yeah. Sure. Why not? Kartings. Un tētā ķema. Un pagaid, tad jau kartings ilgu laiku stāvēs nekustēties. 2 nedēļas. Nē, šitos diskus varētu saukt, ja būtu kameras, bet es uzspridzināju. Kameru. Es pat nedabūju izbraukt un dzirdēt.
Mairs ar viņu izbrauc 5 minūtes. Viņš teica, ka līdz galam aizbrauca ceļu. Nē, un tad viņš aizbrauca pa šejienu, un tad viņš aizbrauca no tā neto, kas tur ir, tas parkings, ka mēs taisījām Jā. burnautu. Tad šejienai viens pat pa ceļu atbrauc. Ar pustukšu riepu. Bet atbrauc. Viņš teica, ka baigais fans esat. Pag, Igorčiks taču nestrādā tur, ka viņš strādāja, ne? Nē. Kas man rāmis milšos? Tev krās baloniņi nav? Nē, viņi tev būtu līdz metāla. Tomēr tas motors, kas tur stāv, ir jāiebīda kaut kā šajā rāmī. Tas būs bišķi interesanti. Beņķi arī Kur tu viņu ieliksi? blakus sev. Šitajā. Reāli tā motors patam tur baigi vietas nav. Nē, šītas te viss krēsls tiks uz turienu bīdīts. Un... Kāpēc uz to? Tāpēc, ka man liekas, ka pierastāk ir tā dzinēsi labajā pusē. Nu, tā kā tu sēdi vairāk pa kreisi. Nu, tā kā mēs mašīnā sēžam pa kreisi. Tā es tev biju domājis. To gan patiesībā, ne, jā, arī labāk, ja tu var izbīdīt vēl vairāk uz āru, ja viņam ķēdi šajā pusē, tad tu var izbīdīt. Vieglāk nav, ja tu pieliec piekabīt aizmugurē. Un velc to motoru. Vieglāk, ja viņi piesēt pie akurus. Jā. Un tikt vilktam. Vai ieliekam audāru pļavā un piesienam kartingā aizmugurē. Un Mairi liekam kartingā. Čau, Mairi. Atā, bet. Čau, Mairi, un tā. It was good to know you, my brother. Galvenais atcerieties kartu viņu paņemt un pinkodu uzprasīt. Ko ir pin koda? Nē. Viņam, ja mobile pieeja pieslēgts ar šo te sensoru, nu, pirkstu atpazīšana, mums atliek tikai viņa pirkstu paņem. Nu vispār Pēc tam. Ko tur daudz tur? Mairis ciet avārijā, bet kāpēc viņam nav pirkstā, nezinu. Viņš ir kartingu brauc, nu stūrā iespied. Vienu pirkstu. Ar viņš ķēdē iebāz, paskatīties, kas notiek. What happens if I do like this? Zin kā, tomēr inženieris gribēja pārbaudīt teoriju. Ai, blin. Skolē gatavs? Ko tu man tik ātri prasi par to skolu? Jā, bet tev ir labāks tas selfies tiks. Tāds alumīnija. Jā. Tas tā, lai man nāk šitie te taģi grib atņemt. Arī baltu paņem, aiziet zaļu paņem. Es īstenībā sūtīju krāsē, man atsūtīja baltu. Nebija īstenībā varianti, vienkārši atsūt randumā kaut ko. Ļaļ. Cits samaksāja beigās par kameru, neatceries? Baigi ilgi domā. Jārēķina poundos, jārēķina. Cik bija poundos? Nezinu. Jārēķina, tur šitā. Cik bija aišķi, nezinu, kur tu man piešķisti. Atrad man ko uzprasīt. No Amazon, zinu, pagaidi. Jā. Sarēķinas to. View or order details. Detailes. Kartiņš šobrīd tik krimināli skatās. Tas krāsu salikums vienkārši fascinējuši. Viņam cenu uzkāpusi. Es viņu nepasūtīju tik dārgi. Viņš nebija 119 paundi. Lol. Viņš bija mazāk. Pagaidzi par to kameru toreiz samaksāja kaut kādu importu taksu, vai es neko nesamaksāju? Nu jā, es apsties. Es labi trāpījis. Lol. 63 paundi, un tagad nezinu, kāpēc radās 120 paundi. Tas ir cik tie ir 80 eiro? Kaut kādu 75. Es domāju, ka tas kaut kādu valodas kalkulātoru izstos. Mums tā skaļi rēķina. 600 kron... tas ir labi. Man bija štuka kronas ar pilnīgi visu to kitu, kas man vēl atnāca. Mēs jau kitu pasūtīju. Un nopirku vēl vienu selfie stiku, jo tas nederēja. Viņam pārāk liels krūvi bija un made in China. What you can expect. Vēl baterijas man. Baterijas sev vēl nopirki? Jā, man ir kopā 3. Man bija kopā 3. Man ir nē, jā. 2 nāk tajā kitā un tas lādē. Droši vien tas pats lādētais kā man vai? Es domāju, viņas redzēju. Bet jā, Okay. tieši tāds pats. Zaibis. Varēsim Xiaomi jūt. Zini, labākais? Mums būs 2 leņķi mirstot. Lauki nopērk Xiaomi. Skatās bateriju, kaut kāds uzlīmīgs tur virsū. Kurš tā pie vēlna noplēš nost? Ieliek bateriju iekšā, saprat, nevar izņemt.
Viņam ir tās Jā. uzlīmīts. Es tikai sākumā ņēmu, kas man... Jo es neredzēju, man likās, ka viņš ir uzlīmēts, kad arī tas konektors ir aiztaisīts ciet. Un es tikai, es griez, bet to konektoru neredzēju. Domāju, jāņem noplēšu, visu noskaros, kur bija vaļā konektors. Ieliek iekšā, domāju, kāpēc tas tur pielikts, ieliek iekšā? Nevar izņemt tā. Sakas īsti ārā, beigās mazliet uzlīm bija palikusi uztaisīt tā, lai var izņemt. Lol. Nezinu. Lauki. Tev baterija ir 50%, man liekas, vai... Ne, vai lilā bija... Pļāc, es neatceros. Ne, lilā bija pilna, zila bija pilna, lilā bija 50, sarkana bija tūlīt beigšos. Tad man ir 50. Tieši diezgan ātri lādēs ārā. Man liekas, kaut stundu varbūt var... Nē, es nezinu, cik ar pārfāk. Neesmu reiķinājis. Pa lielam tagad mēs filmējam tik, cik mēs te esam. Šitas GoPro arī baigi ilgi netur. Baterija. Bet man ir divas vēl. Labā ziņa. Mēs reāli varētu, mums būs 2 leņķi tagad mirstot, ja runā. Jā. Mēs varētu šo te uztaisīt, nu Mērsienīgi strādāt. Nedēļas nogalē, tad varētu uztaisīt šo te, nu atkal to, kā saucās tas tur? Tās, ko mēs ēdām Mājas piekta vecās vietas. Ko? Jā. Uz Latviju? Jau šo pieņem? Jā. Un labā ziņa varēsim balēties. Jā. Sliktā ziņa, papa prom, bro. Papa prom, bro. Ko mēs darīsim? Papa būs atpakaļ 27. Ko viņš darīs Latvijā? Es nezinu. Nav tā, ka kāds viņu tur gaida. Netaisīsim kātu ārā no šitās sēnes. Aizvedīsim tieši šitajā minūtē viņam. Čau, Mairi! Viss kārtībā. Čau. Es neko sliktu neesmu. Pagaidi. Kas pa datumu ir pirmā? Viņš uz nedēļu brauc? 5 dienām. Jā, viņš gribēs cēs uz svētkiem. Cēsis nefiltrē. Jā. Cēsis nefiltrē. Austies, mēs izskatāmies tagad uz 2 metriem. Garumā. Baigais vlogers. Tev ir selfies. Tu arī? Man ir garāks. Nē, es arī varbūt gribētu garāk tā, lai vats. Bet es nopirkšu savu Bet- labāku. Vienmēr jau gribās garāk. Nezinu, kas ir nākamais jāinvestē tajā džārostikā sūdā jau gimbalā. Tad varēs skriet un nekas nekritīsies. Tā kā Google šitam te Jā. dronis. Dronis. Kas ar droni? Nav. Kā nav? Kur palika dronis, kādu izstāst? Par to? Izstāst par to? Īstenībā jāapsties par to. Un mēs varam pielikt tēmu uzreiz par to. Droni. Dronis. Karoči, Rinalds bija sadzēries. Kāds man sakars, kad es biju sadzēries? Rinalds. Iedzēris. Rinalds. Samainīsim iedzēris, izskatos Pusi no iepriekš tā ārā. bakarda izdzēri. 70 grādu bakarda. 75. man liekas. Nu jā, Jā, vēl level up. Let's be almost precise. Nu vot, un... Tad man nav es droni nevedīju. Nu, protams, jā, nu, viņš jau nebija īsti vainīgs. Viņš man vienkārši tā kā nosita uzmanību, bet viņš nebija vainīgs. Nosit uzmanību. Saviem jautājumiem. Tā ir māja, bļa! Kāda māja? Mēs skatījāmies iekšā, es teicu, tā tiešām izskatās, mēs pagriezējāmies, jā! Un kas tālāk no... Tu teici, pasties, cik skaists, saulēks tāds točs tam pagriezos. Un tad tu pajautāji, Mākoņi. labi. Saule bija uz otru pusi. Un tad tu pajautāji, bet tiešām tas ir šitas te, kā tos Tā centus sauc, izskatās. VBI? Es Varbūt. tāds, jā, Rinald, tas ir VBI. Un es tikmēr saklēdos lejā un es nosēdināju savu droni kaut kur 200 metrus no krasta. Tas ir labs laiks, varbūt ir vērts iet Jā, pameklēt. viņš jau tur mēnesi ir, mūžīgi viņš izdzīvoja. Viņš paļbam jau, šāds bezbās viņam būtu izskalots kaut kur. Un kāds viņu varētu atrast. Bet neatdod, jo Tu tur nebija teici- mana vārda virsā. Bet tu teici, ka tu neizskalos. Es zinu, tur taču tādi ūdeņi, tādi kurenti zem ūdeni. Nu jāpērk jauns, 1000 eiro tikai. Matīs, mēs tam nenopirkām mašīnu, mēs nopirkām droni. Uz darbu lidot droni. Eju, bļa, ideja. Tam Toči. nevar droni vēl pacelt. Vai tu tu Var. dronis jāņem? Nākamais projekts pēc kartinga, Dronis? kas var pacelt cilvēku. Var. Tikai vajag Armijas, tas tur lielais tā govs var. Nē, Bet var tā arī jau mazāki. var. Ja tu pēc atrast, tu pēc tam,
Man tieši YouTube video, kāpēc es vienu saglabāts, es vienkārši vienās noskatījies, viņš ir pusstundu garš. Labāk uztaisim to tur, ko Džeks uztaisīja hoverbike, nē, bet to tur. Hoverboard? Jā. Nē, nu to, ko viņš uzsēdās virsū, kur viņš ar tiem propelleriem uztaisīja. Tas tur, kurš visu kaut ko taisa flamethroweri. Jā, Kolins Furs. Jā. Nē, bet skaties, varētu Matīsam nenopirkt mašīnu, nopirkt droni Bet un likt editot. Tad tas būs darbs. Domā, kā pelnīt naudu. Noliks uz galda droni. Es domāju, ka viņš ir skrūt. Nē, tāpēc, ka es pats visu laiku domāju, ka man tas tā darbs pie kāda ir besi jārājas. Bet es domāju, ka viņš būs skrūt. Kāpēc? Viņam ir ideja, ko idejas ir tik labas, šādi sāk rakstīt režisorē. Visu, ko viņš dara, ir sēž šitajā Nē? busā un Kādām? Krievu prikalus met ārā ar saviem koriem. Un tas ir tas, ko tu man esi rādījis, kur viņi busā brauc apkārt. Un Jā. tur īsti droni nevajag, tur pietiek ar Xiaomi. Viņš mazgā stiklus un prasa naudu. Jā, tas arī, bet tur droni arī nevajag. Bļā, mums taču nenopirkt mašīnu, jāpirkt droni viņam. Čau, Matīs, forši, ka tu esi Dānijā. Lūdzu. Mašīnas nav, bet ir dronis. Kā viņiem mašīna, ja viņiem būs tāpatās, viņš var kādam samaksāt un braukt ar kādu kopā, ne? Nu, labi, ka Nu, gan ne. bet darbu ātrāk var dabūt, ja tev ir. Taisnība. Nopirkt viņam Typhoon. Skūčiņu! Nu jā, Pareizi! lietus laiks nāk normāli. Jau uzķīlēs savā ratā iet, lai viņš priecājās. Nepateikšu viņam, ka es slēdzis. Pirmajā reizē iedošu ar slēdzi, viņš tos pilnāk kaut kā, neiet. Otrajā reizē izrādās Haiens apakšā 20 zirgi. Iedod čels vienkārši uzsākt pilnā ručkā aizlido. Tas jau kā knāda. Normāli. Tātad Typhoons un lietus metals, tas ir viņa kits, kas viņam vajadzīgs. Uz fireworkiem. Tāpēc, ka pirmais viņam, nu labi, pirmais ne, bet tuvākais, kas viņam nāk reāli, nu, ka viņš var arī 100% dabūt, ir firework. Nē, es domāju, es viņu to arī nafik to Ramstālu uz Reitanu. Fuj, uz JKS. Tur ir sauc. Viņi pat mani grib saukt, bet es tagad kaut kā slēgt. Man nav laika. Es viņam galvenais apsolīju, ka es iešu strādāt tieši vasarā 2-3 dienas. Tu atbrauks atpēc. Jā, nu kaut kā negribu. Nu man ir ko darīt, man ir rekur šitas, man ir jāpārvācās Tev tagad. nav disku. Man septembrī ir jāpārvācās. Uz kurieni? 200 metrus no turienes, kur es tagad dzīvoju. Es jau samaksāju depozītu laikam. Tur dzīvošu. No Odins parkiem? Kā sauc to kompaniju? Boligdeita. Tas ir tās zintķība, kur ir Rema, un tās liela, tieši tās mājas, kas ir ķipā pie Remas blakus. 4-500. Ar visu. Tur ir reāli viena normāla guļama istaba. Jā. Tur ir viena normāla guļama istaba, normāla viesistaba, maza guļama istaba, kas ir kambrīts, kas būs Matīsam. Mēs nopirksim tā šiltīti, storage room. Bet tur ir loks, nav tā kā cietumā, tur ir loks. Normāli. Un- Upgrades storage room. Tā viss ir normāli, izņemot vānas istaba, klasiskā Dāņu toaleta. Mairis teica, ka jums esot bijis vēl trakāk, tā kā es neuztraucos, ķipa pirms remonta. Jā. Un tikai uz gadu tas dzīvoklis, tāpēc, ka pēc tam, es, protams, braukšu uz Maltu un viņi taisīs ķipa renovāciju, bet ja kas viņi varētu pēc tam iedot kaut kādu vēl citu dzīvokli. Un tā čilājos, nāk reāli uz 3 cilvēkiem 5 kronas. Lol. Bet Matīs jau nemaksās. Nu, bet tu Grūzijā. Un pa lielam Paula arī nemaksās. Man liekas, ka tu esi on your own. Nē. Jā. Mēs tagad 3 pamēģināsim mēnesi dzīvosim tajā dzīvoklī, kurā mēs tā Mairis teica. Ko dzīvo? Paula pie mums ienāksies uz mēnesi. Ko? Tāpēc, ka viņai dzīvoklis beidzās. Ko? Jā, tas būs interesanti. Pie jums? Jā, Ko? tas būs interesanti. Ko? Nopietni? Jā. Nu nē, Kārli. Ko? Nu nē. Ko? Tu visu ieraksti. Čau. Es jau nekatošu neko. Bet smūgs zaķis selfijas tiks vispār. Bet es nekatošu neko. Nu, forši. Šies Man patīk šis zaļais. legit. Šis zaļais man nepatīk. Bija zelta krāsā. Domāju, jāņem uz 2. Mainīt var vai otru rokā turēt. Vai nokrāsējam savus Xiaomi kaut kādās interesantās krāsās ar baloniem? Un lēts arī. Viņš neko nemaksā. Lēts arī. Viņi nav dārgi.
Skaties, būs reāli. Būs viens GoPro uz galvas, otru var likt, piemēram, vai kāds GoPro. Viens Xiaomi uz galvas, otrs Xiaomi kaut kur pie kartinga. Vai pie motocikla. Vai pie kaut kā cita. Mums ir reāli 3 projekti vienlaicīgi. Drift trikes, kartings un mans motocikls. Nu, mans motocikls ir ļoti, ļoti garš projekts, jo daudz naudas ir. Daudz naudas. 15 kronas ir krosinieks tikai. Un es nopirkšu krosinieks, droši vien negribēšu viņu jau tērēt, tāpēc ka krosinieks. Daudz naudas. Un drift trikes. Drift trikam motors jau ir. Viss pārējo tikai. Bet motors ir. It's something. We are getting there. Pagaid uz mēnesi? Jā, tāpēc, ka septembrī tikai tas dzīvoklis būs pieejams. No telefonu. augusta? Jā. A, ko Mairis par to? Viņam vienalga. A, tev nav bail, ka Mairis savāks Pauli? Toči nav? A, ja Paulu un Mairis savāks? Tad tu pareiķini. Abiem labi. Tad tu pareiķini, tev uzreiz dzīvoklī... Cerēsim uz to labāk. Jūs dzīvojat tad kopā ar Matīsu un tev reāli ir 5 kronas no uz 2. Lētā? Kā? Nezinu, mans riepas iečiko jākurē. Au, manas Riepas kā riepas? Nē. Čip šitām no gumija? Tas ir ciets. Šitām ir Michelin Pilot Sport 4. Tikai viņas ir netīras. Jūti cik mīkstas. Varīgi outside. Jā. Vai tu zini? Lai taģiki zina, kā uzlikt. Nē, akurē bremses visur ir perfektas. A, kad burnaut taisam? Es domāju, nevar uztaisīt. Kāpēc? Varbūt arī var, bet es negribu mēģināt. Aizbrauksim atkal. Štuka kronas viena riepa, bet kaut kā negribas. Un pie policijas Nu kā, ar zelta āķuri. štuka kronas viena riepa negribas. Tur kaut kā dedzināt. Man ir labi. 600 eiro vienkārši. Āķuri. DJs 40. Pagaid, vai kaut kādu nobeigumu? Es cik minūtes būs? Vajadzētu droši vien kaut ko varbūt izskatot, jo kurš muļķis skatīsies tik garu video. Jā, es domāju, neviens. Nevarētu, Es cik pats neskatīšu. Mairim teikt, ka vienmēr tā viņš ēd, viņam ir jāuzliek un fonā jāskatās. Un līdz 20-30 minūtes Un tā par neko. Un tā lēnā garā viņš vienkārši Jā. degradē savu smadeni. Mēs zombēsim cilvēkus. Zombēsim. cilvēkus. Un tad mēs uztaisīsim nevis sektu, bet savu šito te... Kā bija Latvijas ķēniņienē? Kas viņai tur bija? Īriņi, nē, bet kas Īriņi. viņa? Pamatiedzīvotāji. Pamatiedzīvotāji, jā. Nu, mēs varētu būt... Kas? Horsedbieši. Nezinu, kāpēc nav horsednieši, bet horsedbieši. Horsenbieši. Tagad bietas. Bietas Horsens rajonā. Jā. Skaties, šitā mašīna bija tik svēga, ka man ir kolts uz lukturiem, lai nenozog.